Sprukts pats ir dzīves audzis jelgavnieks, jā, bet pietiekami daudz arī no Olimpa komandas ir bijušie Zemgales hokejisti. Neskaitot Gati Spruktu, arī Vladislavs Adeļsons, un Juris Ziemiņš, un Didzis Jansons. Vārti! Veinbergs! Ko dara Veinbergs? Un hallē jumts tūdaļ pacelsies no emocijām skatītājiem. Būtībā pirmais metiens pa vārtiem Zemgales izpildībā, un pirmoreiz šajā spēlē pārspērts Rudolfs Gusts Lazdiņš 1-0. Jelgava pārsteidzoši izvirzās vadībā. Skatāmies vēlreiz. Veinbergs vienkārši ieslido zonā zem aizsargi izdara šo metienu. Šķiet, ka Lazdiņš neredzēja īsti metienu brīdi. Nu, labs metiens zem aizsarga. Tas vienmēr ir bīstams un kaut ko var arī atnest šoreiz. Un ļoti labi arī trāpīt tālajā vārtu devītniekā. Un tiešām Lazdiņš nedaudz nebija gatavs. Pirmais metiens un uzreiz vārti. Varējām paklausīties Renāra atbildes uz jautājumiem par hokeju un kādā gatavībā ir viņš. Edgars Goldmārti! Realizē pirmo vairākumu savā mājaskalē Zemgalē un nu jau pavisam nopietna situācija. Skatāmies atkārtojumā. Goldmārti pa vārtiem un Ozoliņš izskatās, jā, ka pieliek ripu izmaina tās virzienu. Beidzot arī viņam ir izdevies gūt vārtus. Tik gara sausā sērija Artūram Ozoliņam šajā sezonā nebija bijusi. Viņš nepakam nevarēja dabūt ripu Liepājas komandas vārtos, bet jau pirmajā spēlē finālā. Turklāt ļoti bieži es arī esmu pieminējis to, kad uz ledus laukuma šī līnija ir arī ļoti izplūdusi. Viņu ir ļoti grūti arī. Vārti trīs spēles! Zemgale izvirzās vadībā otrajā periodā! Kas par vārtiem Robertam Jekimovam? Skatāmies vēlreiz atkārtojumā. Start kājām devītniekā zem pārlikņa. Skaisti. Es jau minēju pusfinālā sērijā. Skatīties, kā Jekimovs spēlē, tas ir diezgan baudāmi. Šeit to var ļoti labi redzēt. Skaisti, eleganti, efektīvi. Ļoti skaists vārtu gums. Tur toreiz Henrijs Anča bija pamatvārtsargs Prizmai, un ar to arī sākās tāda Henrija Anča karjeras augšupēja. Oi, vārti 4-0! Paraksts! Plosa gabalos Olimpa hokejistu Zemgale! Un šeit Gatis Sprukts pieturēja stūri. Labi, viņi tur atbrīvoja Veinbergs klāt. Petrovičs uz atlecošo ripu ielādēja Braunu, un šis trīnieks ļoti labi spēlēja arī pusfināla sērijā. Un produktīvi viņi ir arī šodien finālā pret Olimpa komandu pirmajā spēlē. Šeit labi no pusborta Veinbergs iznes ripu. 3-2 situācija. Un tur sabrauc Burzmā pašu Zemgales. Vārti! Artūrs Ozoliņš! Otrie vārti šajā spēlē. Otrie Zemgales ir vaļā. Es jau teicu, Andri, tā šautene kaut kad sāks šaut. Lūk, tas ir kapteinis, tas ir vīrs, kurš nespēja gūt vārtus 8 spēles pēc kārtas. Viņam bija tikai 3 rezultīvas piespēles 6 spēlēs pret Liepāju. Tagad teicams metiens un Zakrievskis pārspēts jau otro reizi šajā spēlē. Oi, pieprasa šķiet pārtraukumu Olimpa hokejisti. Fantastisks sniegums no Zemgales hokejistiem atdeva viņa spēles iniciatīvu pašā spēles sākumā Olimpa hokejistiem, un vairāk arī tā īsti nav devuši iespēju izgaršot spēli Olimpa hokejistiem. Andrejs Kostiuks, starp citu, arī sezonu iesāka Olimpa komandas sastāvā. Cimermans nepaspēja piespiest ripu, bet tagad gan spēle ir pārtraukta. Tur Gatis Sprukts ir vārtsargu laukumā iestumts, un nu beidzot kaut kādi asumi, ko mēs diezgan ilgi gaidījām. Jā, priecīgi var būt līdzjutēji. Aicinam visus līdzjutējus atgriezties arī šeit pat trešdien. Šī sērija turpināsies, kā jau mēs runājam. Šī sērija būs noteikti gara, un tā kā es domāju, iespējams arī ne tikai šodien, ne tikai trešdien, bet vēl arī 5. un 6. spēli, vai varbūt arī 7. spēli.